Labdien, mani sauc Gergana Deničina, es esmu certificēts neirografikas instruktors un strādāju par dzīves un biznesa kouču. Šodien es jūs iepazīstināšu ar neirografikas modeli, kas saucas empātiskā saikne, kas ir izveidots mūsu projekta Lady Leader ietvaros. Šis modelis ir saistīts ar mācību moduli empātijā un emocionālā inteliģence no programmas Lady Leader. Es jums iesaku arī izlasīt vispirms prezentāciju mūsu mājaslapā, jo modelis ir un zīmēšanas process ir ļoti saistīts. Tātad sāksim. Padomājiet par kādu situāciju no pagājušās nedēļas vai mēneša, kad jums bija sarežģīta komunikācija. Šim konkrētajam modelim mēs izvēlamies situāciju ar vēl vienu dalībnieku. Tātad es un otrā puse. Centieties pārdomāt un sajust pēc iespējas labāk to, kas jūsos notiek. Kādas ir emocijas un jūtas, ko jūs paredzējat tikšanās laikā, komunikācijas laikā, un kādas emocijas un jūtas ir pieredzējis otrs cilvēks, un arī kādas vajadzības ir aiz šīm jūtām. Tas viss ir detalizēti izskaidrots prezentācijā. Mums ir ļoti svarīgi iemācīties nosaukt šīs emocijas un jūtas, izmantot pilnu jūtu paleti un saprast vajadzības aiz tām, jo savā praksē es bieži dzirdu un redzu, ka arī pati mēdzu teikt, šeit kaut kas nav kārtībā. Bet kas tieši nav labi priekš manis? Kāda ir emocija? Ko es piedzīvoju? Ko es jūtu? Tagad mēs sākam rakstīt vārdus, kas ir pirmais solis neirografikas zīmējumā. Un šeit mēs sadalām lapu divās daļās, un pirmajā daļā rakstām es pati, un otrā persona. Tagad 2 minūtes mēs rakstām vārdus, kas ir saistīti ar savām un otrā cilvēka jūtām un vajadzībām. Labi, un kad esat pabeiguši rakstīt vārdus, paskatieties, cik vārdu esat uzrakstījuši savā pusē un cik otrā cilvēka pusē. Tas var parādīt, cik daudz jūs esat bijuši spējīgi izveidot kontaktu ar otru cilvēku. Un šeit nav slikti vai labi, pareizi vai nepareizi. Tas ir atkarīgs no konkrētas situācijas. Tas ir tikai jūsu skatījums un jūsu sajūta šajā brīdī. Empātija nozīmē pievērst uzmanību otram cilvēkam, ieklausoties viņā, sadzirdot, sajūtot. Bet, kā mēs zinām, ir svarīgi vispirms pievērst uzmanību uz sev. Vispirms empātija pret mūsu pašu vajadzībām, to atzīšana. Vispirms ir svarīgi un nepieciešams sajust sevi, savas emocijas, savas vajadzības, skaidri uzstādīt mūsu personīgās robežas un zināt, kad tiek pārkāptas mūsu personīgās robežas. Un tikai tāpēc, ka saprotam otrā vajadzības un emocijas, nenozīmē, ka mums tas obligāti ir jāapmierina. Nākamais solis. Paskatieties uz abiem vārdu stabiņiem vēlreiz un izvēlieties no katra 3 jūsuprāt vissvarīgākos vārdus. Tās var būt jūtas, varbūt vajadzības, ko jūs uzskatāt par vissvarīgāko. Un, kad esat gatavi, paņemiet marķierus un sāciet zīmēt. Es uzzīmēšu rāmīti uz lapas, lai būtu paredzamāk.
un jūs varat zīmēt arī uz visas lapas. Vispirms nosakiet, kas ir 2 komunikācijas dalībnieki. Uzzīmējiet tos uz papīra, kur jūs tos jūtat un kā jūs to jūtat. Tagad paskatieties uz viņiem, sajūtiet tos. Paskatieties, vai tie ir savienoti, vai tie krustojas, kuru jūs zīmējat lielāku un kuru mazāku. Kā formas ir saistītas viena ar otru. Piemēram, manā gadījumā man bija pretestība uzzīmēt otru cilvēku un redzat, ka aplis ir sanācis mazliet pagriezts, nedaudz greizs un neregulārs. Es parasti zīmēju skaistākus apļus. Un, ja vēlaties mainīt izmēru vai proporciju, izdariet to tagad, vai arī varat to izdarīt vēlāk. Savienojiet apļus ar dažām neirolīnijām un pavērojiet sevi. Kā jūs jūtaties, savienojot abas formas? Mēs novērojam sevi pēc 4 uzmanības punktiem. Mūsu domas, emocijas, ķermeņa sajūtas un jēga, ko tas mums nozīmē. Tagad uz brīdi koncentrēties uz sevi un varat pierakstīt, ko šobrīd jūtat. Uzzīmējiet 3 vārdus no pirmā stabiņa, kur jūs tos izjūtat un kā jūs tos izjūtat ar apļiem. Šajā gadījumā man acīm redzami ir liela pretestība un mani apļi nesanāk skaisti. Paskatieties, vai jūsu un otrā cilvēka apļi ir un vajadzības ir savienotas vai nav, un ko tas jums nozīmē. Otrais cilvēks. Šeit viņa 3 apļi uzzīmējas tā, ka viena no viņa jūtām varētu mūs apvienot. Pārējiem mūsu vajadzībām nav saskaras punktu. Un ja jūtat, ka kaut kas jāpievieno kaut kur citur zīmējumā, vienkārši pievienojiet. Tagad pievienojiet vairāk līniju. Ļaujiet saiknei kļūt stiprākai, bet, ja nevēlaties pievienot vairāk līniju, nedariet to. Padomājiet, kāpēc nevēlaties tās pievienot. Mēs sākam nopaļošanu, pavērojiet, kur jūs sākat, un arī kamēr apaļojat, padomājiet par to, kā jūsu zīmētās figūras, šīs jūtas un vajadzības ietekmē abu pušu miedarbību tās komunikācijas laikā, kas jūs neapmierināja.
Jūsu figūras jau ir savienotas? Kādas vajadzības vai jūtas tās sasaista? Ja tās nav savienotas, padomājiet, kā tas varētu būt saistītas. Šeit ir ļoti svarīgi sajust un saprast, vai vēlaties veidot kontaktu ar otru cilvēku. Jo dažreiz mēdz būt, ka mēs nevēlamies sazināties ar otru cilvēku, un mēs nevēlamies viņu sajust. Un nevēlamies izrādīt empātiju. Piemēram, šī persona ir pēkšņi un rupji pārkāpusi jūsu personīgās robežas. Šeit mēs esam izpētes procesā, un mūsu mērķis nav obligāti izveidot kontaktu un būt par vislabāko, bet drīzāk pats komunikācijas process no līdera skatu punkta, jo tas ir līdera projekta temats. Ir svarīgi iemācīties ieklausīties citos, izprast viņu vajadzības. Ja mēs vēlamies kaut ko darīt mūsu kopienas labā, mēs sākam ar to, ka noskaidrojam, kādas ir mūsu kopienas vajadzības, kā mūsu projekts, mūsu idejas var palīdzēt vai iedot ieguldījumu. Un dažreiz ir vērts piekāpties. Koncentrējieties uz to, kas notiek ar jums brīdī, kad izvēlaties kompromisu. Dažreiz tas ir absolūti pamatots, ir vērts piekāpties. Kad mēs kaut ko darām cilvēku grupas labā, kā tas ir mūsu gadījumā ar līderību. Ir ļoti svarīgi neapmierināt viena vai otra dalībnieka ego, bet strādāt, lai apmierinātu kopējas vajadzības. Ir svarīgi paturēt prātā, ko tieši mēs atstājām, izvēloties kompromisu. Jo, ja mēs izvēlamies kompromisu atstājot novērtā mūsu pamatvērtības, varbūt tās nav īstais gadījums. Varbūt tas nav tā vērts. Un katrs gadījums un situācija ir savādāki. Šeit mēs izpētam un modelis parādā, kā izmantojot neirografiku, jūs varat veikt šādu analīzi priekš sevis. Ja jums jau ir izdevies izveidot saikni ar otru cilvēku, padomājiet, ko vēl jūs varētu vai vēlētos mainīt šajā sarunā. Šajā situācijā, kā jūs vēlētos rēģēt, ko vēl pateikt, vai arī klusēt attiecīgi neko vairs neteikt. Un tagad, kamēr klusumā apaļojat, mēģiniet sajust, kā jūtaties un kā otrs cilvēks jūtas šajā konkrētajā situācijā. Varat pievienot kaut ko, ja vēlaties, un tā jūtat. Neirografika ir maģisks instruments, tāpat kā burvju nūjiņa. Ar to jūs varat apmierināt vajadzības, kuras jau esat identificējuši. Kā tas jums izskatītos šajā gadījumā? Ļoti bieži ar individuāliem klientiem un grupās es redzu, ka cilvēki diezgan ātri un viegli saprot, ko negrib, kā negrib justies, kas viņus kaitina. Bet, kad mēs nonākam pie jautājuma,
ko jūs vēlaties un kā jūs jūtaties brīdī, kad šo jumsu vajadzību apmierina otrs cilvēks. Lūk, kur parādās iekšējais bloks, un mums ir grūti to definēt, kā jūs vēlētos, lai otrs atbildētu uz jūsu jūtām un vajadzībām, un padomājiet par to ļoti konkrēti. Dažreiz šādās situācijās izrādās, ka otrs cilvēks ir atbildējis diezgan labi, un mēs paši nezinām, ko tieši vēlamies. Tagad iesim tālāk krāsošanas. Un mēs atceramies visu laiku sevi novērot, kur un kā mēs krāsojam, kā mēs jūtamies, kādas ķermeņa sajūtas mums ir, kādas domas. Un krāsojot, padomājiet arī par to, kuras no jūsu vērtībām ir saistītas ar jūsu emocijām konkrētajā situācijā. Tās varēja būt dusmas, jūs zināt, dusmas rāda robežu pārkāpšanu, kur jūsu robežas ir pārkāptas. Kādas ir jūsu vērtības, kas tika pārkāptas? Ļoti uzmanīgi vērojat, kas jūsos mainās, kas notiek jūsos. Un arī neskaitot manus jautājumus, kādi vēl jautājumi jums rodas par jūsu konkrēto gadījumu. Piemēram, es pamanīju, ka vispirms uzkrāsoju to, kas mūs saista, un jūs novērojat gan zīmējumu, gan sevi. Kad esat noskaidrojuši, ko jūs vēlētos, kā šīs situācijas rezultātu, kā situācija izskatās šobrīd, kad jūsu vajadzības ir apmierinātas, kā arī, kad zināt, kā jūs vēlētos, lai otrs cilvēks reaģētu, ko jūs vēlētos, lai viņš izdara, lai apmierinātu jūsu vajadzības. Mēģiniet šajā brīdī precīzi novērtēt, kādā veidā jūsu vajadzības tiek apmierinātas. Ko jūs jūtat, ko domājat, kādas emocijas šajā posmā uzrodas? Vai tās atšķiras, vai tās paliek nemainīgas, un pierakstiet tās. Ļoti svarīgi nosaukt emocijas, un tad mēs tās patiesi atpazīstam. Tagad padomājiet, ja šī situācija atkārtotos, kādus konkrētus lūgumus saskaņā ar nevardarbīgās komunikācijas modeli jūs varētu izveidot,
kas palīdzētu apmierināt jūsu vajadzības, un kā jūs gribētu to izteikt verbāli un neverbāli. Un ja neesat tos precīzi noformulējuši, pastāv iespēja, ka otrs cilvēks nesapratīs precīzi, ko jūs vēlaties vai sagaidāt. Un ja tāda situācija ir izveidojusies, tad kādā citā veidā jūs varētu izpaust savu lūgumu. Piemēram, manā gadījumā ar šo dzelteno, ko sāku likt visur, es domāju, ka es vēlētos ienest daudz vairāk gaismas visā situācijā. Vismaz tik tālu, cik tas ir atkarīgs no manis. Man tas nozīmē, ka varu mēģināt mazliet mierīgāk paskaidrot, kas, manuprāt, notiek un ko es gribētu. Tagad es iesaku jums paņemt biezāku marķieri un kā fiksāciju zīmējumā uzzīmēt savas darbības, konstruktīvākas un harmoniskākas komunikācijas virzienā. Ko jūs varētu šobrīd darīt, lai uzlabotu visu situāciju? Un, protams, tā, lai jūsu vajadzības būtu apmierinātas. Manējais izskatās šādi, jūsu fiksācija var izskatīties pavisam savādāk. Man šķiet, ka vēlos paņemt teksta marķieri un padarīt to vēl skaidrāku. Bet redzēt, kas notika? Tas bija noticis arī citreiz. Sāku krāsot ar teksta marķieri, un tas aizmiglo zīmēm, un es sāku aizkaitināties. Šeit ir ļoti svarīgi sev pajautāt, ko tas man nozīmē šai konkrētajā gadījumā. Te gandrīz vienmēr notiek manā komunikācijā ar šo cilvēku, kas sāk mēģināt izskaidrot, un mēs nonākam strupceļā. Apsveriet arī, vai šīs risinājums ir apmierinošs abām pusēm. Atgriežoties pie mūsu galvenās līderības tēmas, kad jūs vadāt kopienu, neatkarīgi no tā, ko jūs darāt un kāda ir kopiena, ir labi, kad visi kopienas dalībnieki ir laimīgi. Pieņemt tādus lēmumus, kas dod pienesumu un ir vērtīgi visiem. Kā lauka līnijas es iesaku uzzīmēt enerģiju un atbilstošu vidi,
kur gan jūsu, gan citu cilvēku vajadzības tiek ņemtas vērā un rodas risinājums, iespējā, kas kalpos maksimālam gandarījumam. Tās ir beigas. Paldies, ka bijāt kopā ar mani šajā pieredzē.